Ar katru gadu aizvien populārāka kļūst tautas skriešana, sacensību rīkošana, tādējādi ieskandinot arī aktīvo vasaras sezonu. Gandrīz katrā pilsētā ir jau savs skriešanas sacensību posms. Arī Salaspils pilsētā jau norisināsies Ezerkauliņu pusmaratons, kur šogad atzīmēs savu 5. Gadskārtu. Salaspils pusmaratona idejas autori ir Malda Cauna, kas ir aktīva maratona un pusmaratona dalībniece ne tikai Latvijā, bet arī ārpus tās robežām. Ar ko cilvēkam jānodarbojas? Ar veselīgu dzīvesveidu. Nevis jāskatās televizors vai visu laiku, tagad mums ir interesanti telefonā visu laiku nepārtraukti darboties, ja? Bet nodarbojamies tā, lai mēs esam veseli visi un nodarbojamies ar sportu. Un tā es izdomāju, redzu, tik daudz skrien. Skrien pa ielām, skrien tur, sestdienās, svētdienās, no rītā, agri vakaros vēlu pēc darba. Domāju, nu vajadzīgs, visās pilsētās jau gandrīz ir pusmaratons, Salaspilī nav. Nu, 5 gadus atpakaļ viņš radās, tā kā šogad 5. Gadu skrienam. Kā dzīmē pusmaratona organizētāji, tad ar katru gadu dalībnieku skaits tikai pieaug, un tas priecē arī Ezerkauliņu pusmaratona dalībnieku un treneri. Daudziem tā domāšana vēl ir, viedoklis par to skriešanu ir tāds, kā saka, atcerās tos pamatskolas gadus, vidusskolas gadus, kad vienkārši lika skriet, un tad tā skriešana liekas, kaut kas tāds, ak, dieviņās, kā var kāds kaut kur braukt, maksāt par to naudu un skriet, domāju, tāds, galīgi, tāds ar putniem, kā saka. Bet man pašam paziņas ir tādi arī, kas arī sākumā bija skrīti, tādi skeptiski. Uz to visu skatījās, pamēģināja, izjūt to gaisotni, un tad sapratēju, tas ir kaut kas. Savam priekam un varbūt startam uzsākt skriešanu varēs ik viens entuziasts. Mazajās distancēs tas ir 5 vai 10 kilometri. Tomēr, lai piedalītos garajā distancē, tas ir pusmaratonā, kas ir 21 kilometrs, ir iepriekš jāsagatavojas. Tādā jau par tradīciju kļuvusi Salaspils veselības otrdiena. Tā kā veselības skrējums, seriāls veselības otrdiena ir tāds cilvēkiem labi zināms pasākums un notiek katru gadu, un tas ir seriāli veidīgs. Līdz ar to diezgan labi apmeklēts, varbūt, kā no kuram sanāk citi biežāk, uz viņu tiek citi mazāk, bet ļoti daudz ir izauguši tieši no veselības otrdienas, lai piedalītos lielajos skrējienos. Sākumā 5 km, pēc tam 10, tad jau 21 km. Šā gada mentors, jeb pusmaratona iedvesmotājs ir Jānis Girgensons, kas ik otrdienu Salaspils novada iedzīvotājiem palīdz gatavoties lielajam skrējienam. Labi, nedaudz pastiepjam rokas šādi, te uz vienu pusi, tagad uz otru pusi, atkal uz šo pusi, tagad tikko no rīta būs piecēlušies. Bet tā uzrunā vairāk tā pati gaisotne, tā atmosfēra, tā aura. Nu, tieši tas, kas vairāk piesaist. Jo es piekrītu, ka skriešanas sākumā varbūt ir tāda, kamēr iestienās, kamēr tu to formu kaut kādu iegūsti, ir pagrūti, jā, es zinu. Bet tā nevajag baidīties. Un vienmēr ir kāds, kuram tu vari paprasīt kādu padomu, uzprasīt ieteikumus. Plus tas, ka šāds pasākums palīdz tā kā stimulēt to sevi. Pieņem kaut kādas lēmumas, tā kā varu dzīvot nedaudz pareizāks, tā kā, labi, bišķi pamēģināsim, redzēs, kā būs. Noriskajam beigās un skaties un patīkams iznākums. Lielais pusmaratons skrējiens Salaspilī norisināsies jau nākamnedēļ sestdien, kurā varēs piedalīties gan lieli, gan mazi. Salaspilī 25. Maijā, 2010. Visi sāks skriet. Visi, kas jau ir pieteikušies Ezerkauliņu Salaspils pusmaratonam, un visi, kas vēl taisās pieteikties. Tā kā visi sāks skriet un būs, es domāju, ļoti interesanti, jo būs 21 km jāskrien, 10 distancītes, 10 un 5-nieks. Un bērnu skrējam 700 metri. Būtiskas motivators šogad ņem dalību Salaspils Ezerkauliņu pusmaratonā ir lielais balvu fonds, kura galvenā balva ir atzīmējama kā ļoti veselīga. Tā būs tāda ļoti sportiska, ar dažādām aktivitātēm, pilna diena. Un galvenais jau man gribas teikt par tām balvām, par labo izlozi, būs izloze. Mums visās vecuma grupās ir dāvanu karte, un pirmais sievietei un pirmām vīrietiem, kas ir visātrākie, visātrāk noskriejušie, ir 100 kg Ezerkauliņu gurķi katram. Gan sievietei, gan vīrietim. 100 kg, tas ir kaut kāds 10 kastes katram. Gaidam Salaspilī 25. Galvenais, lai spīd saulīte, lai nelīst lietus, lai ir labs laiks, un visi braucam sportot. Aicinu visus skriet, jo tas ir forši. Tas ir galvenais, ka es uzskatu, ka tas ir veselībai ļoti noderīgi.
Ievete komisāra Goraģiņčija, Mikus Andersons, Zemgales reģionālā televīzija. Jau nākam nedēļa 25. maijā Jūrmalā tiks atzīmēts kūrartu sezonas sākums, kas pulcēs gan vietējos ļaudis, gan viesus. It's very fine here. The weather... Šeit ir ļoti jauki laikapstākļi. Saule spīd un ir silti. Kā saka vietējie iedzīvotāji, Jūrmala ir pilsēta, kurā smaržo priedis, šalts jūra un čelokājis. Tā neaizstās vienaldzīgu nevienu. Jūrmala mana dzīves vieta. Es esmu Jūrmalas iezemietis, esmu šeit dzimis, uzaudzis, man senči šeit dzīvojuši, es nezinu, piecās paudzēs. Katrā ziņā, es nezinu, citu vietu pasaulē, kur es gribētu dzīvot. 25. maijā vasaras galvaspilsētā Jūrmalā visas dienas garumā tiks svinēts kūrortu vasaras sākums. Lai pilsētas viesti justos gaidīti, ir sarūpēta arī īpaša svētku programma, kur padomās gan par lieliem, gan par maziem. Tāpat solās būt arī daudz pārsteigumu. Noteikti jaunās lietas ir mūziķi, kas uzstāsies šajos svētkos, Jūrmalas pilsētas kūrortu svētkos. Vakar koncertu, kas būs pasākuma jau noslēdzošā daļa, mēs atklāsim ar mūsu jūrmalnieka, repera un hip-hop mākslinieka Anša uzstāšanos. Pie mums Jūrmalā savu koncertūri atklās igauņu indie rock un indie pop grupa Evert and the Two Dragons. Tāpat Jūrmalas viesus priecēs leģendārā amerikāņu rockmūziķa Suzy Quatro, kas izpildīs gan leģendāras dziesmas, gan skaņdarbs no jaunā albuma. Un vakara noslēgumā ar salūtu kopā pilsētas viesi varēs baudīt mūsu Latvijas leģendārās rokgrupas Spērkons uzstāšanos. Juris Sejāns saka, ka tā tomēr ir liela atbildība un neizsakams gods uzstāties dzimtās pilsētas svētkos. Mēs tur daudz neeksperimentēsim, mēs spēlēsim hits un teiksim, tie ir skaņdarbi, kur jau labi zinām un mums faktiski grupai Pērkons ir uzdevums radīt labu garstāvokli Jūrmalas viesiem. Kā svētku programma vēst arī ilgadīgās tradīcijas, kā svētku gājiens, kurā piedalās iedzīvotāju uzņēmēju un pašdarbnieku kopas, tiks rīkots kā ierasts. Tāpat tik iecienītais saldējuma festivāls Dzintara pludmalē priecēs ik katru. Svētku organizātori atgādina, ka caurlaižu sistēmu izmantojam arī elektroniski. Iegādājoties caurlaidi 2 eiro apmērā var ik viens internetā – visitjūrmala.lv, mobilajās aplikācijās Mobilī vai Citadele. 25. aprīlī savā mācību centrā akcijas sabiedrības atdales tīkls, nostiprinot jau daudzus gadus paveikto kopā ar dabas aizsardzības pārvaldi un Latvijas ornitoloģijas biedrību parakstīja nodomu protokolu par sadarbību putnu aizsardzības jautājumos un balto stārķu monitoringu. Vairāk kā 70% Latvijas stārķu linksdos gaisvadu ar elektrolīniju balstiem. Akcijas sabiedrības atdales tīkls, kā vidē draudzīgs uzņēmums, vienmēr domā par vides aizsardzību un saudzēšanu, tādēļ rūpējas par stārķu populācijas veicināšanu. Sadales tīkls un stārķis, tas ir tāda kā ģimene ar mīļu, bet nerātnu bērnu. Ja? Apmēram 70% no stārķu populācijas dzīvo uz mūsu balstiem, uz mūsu infrastruktūras, un mēs saprotam to, ka mums ar viņiem ir jāsadzīvo, patīk tas mums vai nē. Respektīvi, viņš ir mūsu ģimenes tāds kā loceklis. Ja? Mums viņš patīk, protams, stārķis ir svētelis, mēs visi viņu mīlam, bet viņš mums sagāda arī rūpes un raizes, jo līgzdis ar laiku top lielāks, svars uz balstiem lielāks, veidojās bojājumi, mums ir jānovērš viņi, ja? Tā kā mums ir darbi, ko darīt, lai mēs pēc tam stārķa sadarītos nedarbus izlabotu. Jau vairākus gadus jau mēs palīdzam stārķiem, liekam speciālus tās pamatnes ligzdām, tādējādi viņiem veidojot būt labāku vidi, un no vienas puses, no otras puses viņš aizsargā mūsu infrastruktūru. Jā, pamatne ir augstāka, un ligzda faktiski nenodara bojājumu vadiem. Jā, tā kā, tas jau ir darbs, ko mēs gadu gaitā darām.
Un katru gadu ap 600 pamatnēm uzstādām, ja, un kopā gadu gaitā pār pa 3000 pamatnēm jau ir uzstādīts. Izsenis baltais stārķis dzīvo cilvēkam blakus. Latvija, Lietuva un Polija ziemeļaustrumu daļa ir tā vieta, kur balto stārķi ir visvairāk, nu taisnī tādā blīvuma ziņā, ja, līgsto izvietojuma blīvuma ziņā. Ja ņem tikai lauksaimniecības zemes, tas ir tās, kuras stārķim ir vajadzīgas, lai dzīvotu un sekmīgi audzētu mazuļus, tad šobrīd Latvijā vidēji ir 60-70 līgzes uz 100 kvadrātkilometriem lauksaimniecības zemes. Tas ir ļoti daudz, tas ir patiešām ļoti daudz. Putns, kuram līdzi nāk arī viņa sarežģītās attiecības ar cilvēku, jo ir citi, teiksim, īpaši aizsargājumi putni, par kuriem parasti cilvēki vispār nezin, pat ir ļoti parasti putni, par kuriem vienkārši iedzīvotāji nezin. Teiksim, pats parastākais Latvijas putns žubīte, absolūtais vairākums nezināt, kā viņš vispār izskatās un kur dzīvo. Bet baltais stārķis ir tāds, kas ir cilvēku tūmā, liels, skaists, viegli pamanāms un līdz ar to nāk ar savu sabiedrisko attiecību bagāžu. Lai arī palaši izplatīts baltais stārķis ir aizsargājums putns, tādēļ sadales tīkla rūpes par tiem ir jo īpaši svarīgas. Putnam dzīvē ir galvenās divas lietas. Viņam vajag, kur ēst un ko ēst, un viņam vajag, kur būvēt līgstu. Un šobrīd Latvijā ir tā, ka galvenie, kas atbild par to, kur būvēt līgstu, ir sadales tīkls. Jo lielākā daļa stārķu līgstu ir uz elektrolīniju balstiem. Tātad, nu, vai mēs gribam vai nē, un vai stārķis grib vai nē, no tā, ko dara sadales tīkls, ir lielā mērā atkarīgs stārķu liktenis Latvijā. Visā šajā stāstā ļoti svētīgi, ka sadales tīkls ir sapratuši, ka ar stārķiem ir jāsadzīvo un būs jāsadzīvo, un mēģina šīs problēmas mazināt gan elektrolīnijām, gan līdz ar to arī stārķiem. Teiksim, tas, ko mēs šodien redzējām, tā līgzes pamatu uzstādīšana, kas tāds no staba piepacelts, kas nozīmē ir drošāk gan elektrībai, gan stārķim, jo līgzdu vairs nesēž uz vadiem. Tā kā šajā ziņā, es domāju, tā sadarbība ir ļoti laba. Parakstītais nodomu protokols ir vēl viens solis tuvāk putnu aizsardzības stiprināšanā. Tas ir kā labas gribas apliecinājums, kas mums dos vēl lielāku paļāvību vienam uz otru un tādu drošāku sajūtu nākotnes darbiem. Sadarbība ar sadales tīkliem dabas aizsardzības pārvaldē ir ļoti laba. Mēs jau sadarbojamies nu, jau vairāk kā 5 vai 6 gadus tādā mierīgā, labā sadarbības manierē, jo sadarbības tīkli ļoti laicīgi pieprasa visus nepieciešamos dokumentus. Mēs arī ļoti laicīgi pēc pirms pavasara sezonas sākumu izrakstam visa veida nepieciešamās atļaujas saskaņojums. Pasākuma dalībniekiem bija iespēja dabā apskatīties, kā uzņēmums veic stārķu ligzdes pamatnes uzstādīšanu uz gaisvadu elektrolīnijas balsta. Un tika demonstrēta stārķu ligzdes koka pamatne, kādu iedzīvotāji var izgatavot patstāvīgi un uzstādīt vietās, kur paši to vēlas un kas nav saistīts ar elektroapgādi, piemēram, uz nozāģētu koku stumbriem, saimniecības ēku jumtiem vai citās vietās. Mēs gribam sabiedrību aicināt, veidot pašiem stārķu līgzdes un rūpēties par to putnu un kopīgiem spēkiem palīdzēt viņiem. Sīkāks apraksts par tādas līgzdes izgatavošanu atrodams Dabas aizsardzības pārvaldes mājaslapā. Iveta komisāra Gorodņiči, Mikus Andersons, Zemgales reģionālā televīzija. Valsts iezemkopības ministrijas nekustamie īpašumi viens no ļoti atbildīgajiem uzdevumiem ir uzturēt un sakārtot valsts nozīmes meliorācijas sistēmu, kā arī samazināt plūdu riskus lauku teritorijās. Darbā veiksmīgi tiek piesaistīta Eiropas Savienības fondu līdzekļi, pateicoties tam Anzimst un jaunā Alpa iegūst gan nelielas lauku upītes, gan hidrosistēmas, gan milzīgas būvas, kā piemēram Rīgas Hess ūdenskrātuve, pagājušajā gadā atjaunotais Ikšķils aizsargdambis. Par šo objektu tika arī saņemta balva konkursā Latvijas labākā būve 2018 nominācijā Inženieru būve pārbūve. Savukārt šogad uzsāktā Gaujas Daugavas kanāla rekonstrukcija priecē Ādežu novada iedzīvotājus. 10. aprīlī darba grupas sapulcē tika pārunāti pēdējie akcenti, lai unikālā ar īpašu vēsturu apveltītā Baltezera vecā kanāla rekonstrukcijas darbi varētu sākties jaudīgā apmērā. Viņam ļoti sena vēsture, viņa speciāli veidots šis kanāls savā laikā, lai pludinātu kokus un pēc tam izmantots arī tādai kā rekreācijai.
papildus, no vēlākos laikos, tad, kad jau vairs nepludināja vaļķis. Bet pamatdoma bija un pamatbāze bija sākotnē tieši tam. Nu, tagad, protams, viņš ir izveidojies kā ūdens apmaiņas un kā regulators. Jā, veido no jauna starp Gauju un Baltezeru. Bet nu, viņš oficiāli saucās Gaujas Daugavas kanāls. Jo sākotnē padoma bija, ka varētu arī savienoties ar Daugavu. Gaujas Daugavas kanāla rekonstrukcija ir pozitīvais piemērs tam, ka iniciatīva un aktīva darbība nākus no pašu novadnieku puses. Tas bija 3 gadus atpakaļ, kad mūs uzrunāja vietējie cilvēki. Esot bija tāds objekts, kurš šobrīd ir aizlaists. Tad mēs tāda aktīva grupiņa izlēmām uzrunāt iedzīvotājus un toreiz Gaujas ielas svētkos savācām 521 parakstu. Izšķiroties par finansējumu piesaisti, ļoti būtisks bija aktīvistu savākto parakstu skaits un kanāla vēsturiskās izpētes un dokumentēšanas fakts. Var arī šobrīd redzēt, tad kanāls visā garumā tika izlikts ar ozola koku grīdu un ozola koku sienām. Tātad unikāls arī tas, ka šis kanāls ir apveltīts ar vietēju iedzīvotāju stāstiem, jo tad šobrīd Alderos vēl dzīvo vietējie plosnieki, kas savā laikā pa šo kanālu pludinājuši. Es domāju, ka, ja mēs nezināsim vēsturi, mēs nevaram uzbūvēt nākotni. Man ir atmiņas par to, ka mazajā Baltezerā bija salikti tādi plosti, tā kā laipas, un tur šķiroja tos plostus. Un tas es vēl biju tajā laikā, kad tie plosti reāli atradās Baltezerā, un viņi tika vilkti uz Rīgu. Pēc rekonstrukcijas šis unikālais objekts saglabās vēstures vērtību. Jaunām paudzēm būs stāsti par to, kā tas ir kādreiz noticies, kā mūsu senči ir pludinājuši kokus. Un šobrīd, protams, tas būs unikāls turisma objekts, ar kuru varēs ceļot no Daugavas līdz Gaujai. Ja, un baudīt šo turismu un vienkārši priecāties par skaistiem dabas skatiem. Valsts nozīmes meliorācijas sistēmu uzturēšana un atjaunošana labā stāvoklī ikdienā reģionās pasargā no plūdiem tūkstošiem iedzīvotāju uzņēmumu un lauksaimnieku, viņu ražotnes un zemes, būves, tehniku, ceļus, tiltus un citus infrastruktūras objektus. Tā kā viņš ir arī kā regulators un regulē, lai nebūtu plūdu kā pretplūdu objekts. Un tāpēc mums bija iespēja viņu iekļaut iekšā šajā pretplūdu pasākuma kopējā plānā un arī atrast šos līdzekļus no Eiropas Savienības, no struktūra fondiem. Paplašinot klientiem sniegtos pakalpojumus un īstenojot akcijas sabiedrības Latvenergo stratēģijā izvirzīto mērķi, jaunu biznesa virzienu attīstīšanu, tirdzniecības zīmols Elektrum, ir pirmais aktīvais tirgotājs, kas uzsāca darbību Latvijas mājsaimniecību dabasgāzes tirgū. Līdz šim mājsaimniecībām pakalpojumu nodrošināja vēsturiskais dabasgāzes piegādātājs akcijas sabiedrība Latvijas gāze. Elektrum ienākšana mājsaimniecību dabasgāzes tirgū ir klientu tiesības izvēlēties un vienlaikus konkurences attīstības iespēja. Elektrum piedāvā 3 produktus. Tas pats nosaukums jau pauž to, kam tas produkts ir piemērots. Virtuve, tā ir ēdiena gatavošana par primāri, un tas nozīmē, man mājās kā lietotājiem ir gāzes plīts, un es gatavoju sev ēdienu izmantojot dabas gāzi. Otrs produkts ir produkts, kas saucās siltumā, un arī, manuprāt, šī produkta nosaukums pauž to galveno būtību. Tā ir apkure, silta māja, mājoklis un silts ūdens man ikdienas vajadzībām. Un mums ir trešais produkts, kas ir īpašais produkts tieši apkuras klientiem, kuri ļoti svarīgi domā par savu drošību un saulaicīgu veidu gāzes apkuras katla apkopi. Tad šajā produktā Elektrum siltumam plus esam iekļāvuši iekšā gāzes apkuras katla apkopi. Tas nozīmē to, ka klients katru mēnesi maksājot nelielu mēneša maksu, saulaicīgi jau pats plāno apkuras katla apkopes pakalpojumu. Tajā brīdī, kad viņš ir gatavs saņemt šo pakalpojumu, tad sazinoties ar mums, viņš piesaka un vienojas par konkrētu pakalpojumu sniegšanas laiku. Elektrum dabasgāzes klientiem nodrošina apvienot elektrības un gāzes rēķinu, konkurētspējīgu cenu un ērtu klientu apkalpošanu. Viena no vērtībām ir laiks, ko mēs ikdienā patērējam daudz dažādām lietām.
Un ja mums ir vairāk pakalpojumu no viena pakalpojuma sniedzēja, tad maksājot reizi mēnesī rēķinus, es izvērtēju, cik daudz laika es patērēju rēķinu apmaksāju. Un ja man ir elektrība no elektruma un arī dabasgāze no elektruma, tad es daudz mazāk laika patērēju vienu rēķinu apmaksā, nekā maksāju divus dažādus rēķinus. Otrs iegums būtu tas, kad izvēloties mūsu produktus, mēs skatāmies uz to, lai klienta ērtība būtu arī tajā, kad kā apkalpoties, kā uzzināt aktuālo informāciju. Tāpēc mums ir mobilā lietotne, tāpēc mums ir elektruma portāls un arī bezmaksas telefona numurs, uz ko klienti var piezvanīt un pajautāt jebkuru sev interesējošo jautājumu. Maksimāli daram visu, lai klienti paši var sevi apkalpot, atrast visu nepieciešamo informāciju un būt apmierināti ar mūsu pakalpojumu. Klientam arī tiek piedāvāta iespēja izvēlēties apmaksas veidu. Divas iespējas, kā veikt maksājumu par dabasgāzi. Viena iespēja ir rēķins. Tas ir maksājuma veids, ka klients maksā par faktisko mēneša patēriņu, nododot skaitītāju rādījumus. Attiecīgi viņam tiek aprēķināts pēc faktiskā patēriņa maksājums konkrētam mēnesim. Otra iespēja ir izlīdzinātais maksājums. Tas ir maksājums, kas tiek aprēķināts, balstoties uz iepriekšējā gada patēriņu, izdalīts uz 12 mēnešiem, un klients jau saulaicīgi zina nākamā gada periodam, kāds viņam būs ikmēneša maksājums. Elektrum portālā izvēlamies piemērotāko produktu un noslēdzam līgumu. Tirgotāju maiņu svarīgi izdarīt līdz 15. datumam, lai ar nākamā mēneša 1. datumu līgums stātos spēkā un jūs varētu izmantot izvēlēto elektrum dabasgāzes produktu. Elektrummērķis ir mērena pakāpeniska izaugsme tuvāko gadu laikā dabasgāzes tirgū mājsaimniecībām. Šogad aprit 75 gadi kopš dibināts vides pakalpojumu uzņēmums Cleaner. Atzīmējot ievērojamo gada dienu, uzņēmums ir realizējis divas nozīmīgas iniciatīvas. Esam pietiekami, kā lai saka, liels, pietiekami plaši pārstāvēt dažādos Latvijas nostūros un pietiekami aktīvs arī tāds vides uzņēmums, jo mūsu tā pamatdevīze ir, ka mēs gribam būt pilna spektra vides pakalpojumu uzņēmums, kas ietver arī attiecīgi visas darbības un visas biznesa veidus, kas saistīts ar vides pakalpojumiem. Ņemot vērā, ka tiešām mēs esam nodefinējuši sev, ka mēs esam uz inovācijām orientēts vides pakalpojumu uzņēmums, tad, protams, arī šīs inovācijas mēs zinām, ka līdz ko liekas, ka esam apgūši vienu inovāciju, tā jau tā inovācija ir novecojusi un jāķerās nākamai. Svinīgā pasākumā Cleaner izlozes veidā uzdāvināja 75 velosipēdus tiem darbiniekiem, kuri savos pieteikumos ir izteikuši vēlmi un apņēmību tos izmantot ikdienā. Darbinieki tā ir mūsu lielākā vērtība, viennozīmīga, un līdz ar to arī šīs te akcija faktiski tika vērsta tieši tāpēc, lai viņi sajustos novērtēti, lai arī viņi tiktu iesaistīti visā kopējā mūsu misijā, kas ir tīra vide un labāki vides apstākļi. Es uzrakstīju tā. Nevar laimēt loterijā, ja neesi nopircis loterijas biļeti. Un nevar laimēt velosipēdu, ja neesi nosūtījis pieteikumu. Man ir lauki 10 km no mājām. Transports neiet, tad, kad vajag. Ideāli, vienkārši ideāli. Un šī akcija ir vienkārši lieliska darbiniekiem. Ar savu priekšzīmi Cleaner rosina apkārtējos rūpēties par sakoptu vidi ikdienā, ne tikai piedaloties talkā reizi gadā,